Atrisinājusies vairākas dienas ilgusī neskaidrība par daudzu no Krievijas cietumiem pazudušo politieslodzīto likteni. Krievijas valdības lidmašīnē nosēžoties Ankarā apstiprinājās medijos izskanējusī versija, ka tiek gatavota viena no vēsturē lielākajām ieslodzīto apmaiņām starp Krieviju un Rietumiem. Apmaiņā iesaistītas ASV un četras Eiropas valstis. Abās pusēs atbrīvoto saraksts ir ļoti atšķirīgs. Kamēr no Krievijas cietumiem atbrīvotie ir politieslodzītie, otrā pusē spiegi un noziedznieki. Starp zināmākajiem no ieslodzījuma Krievijā atbrīvotajiem ir amerikāņu žurnālists Evans Geržkovičs, bijušais ASV jūras kājnieks Pols Vīlans, opozicionāri Ilja Jašins un Vladimirs Karamurza un vēl vairāki citi Kremļa kritiķi, Navaļnie līdzgaitnieki un cilvēktiesību aizstāvji. Geržkovičs nesenā notiesāšana jau lika uzvirmot spekulācijām par iespējamo apmaiņu. Viņa prāva tika pasteidzināta un jūlija vidū žurnālists notiesāts uz 16 gadiem cietumā. Izskan versija, ka Kremlis viņu apcietināja speciāli šim nolūkam. Putina sistēma ņem cilvēkus par ķilniekiem savam apmaiņas fondam. Viņiem tiepat nav cilvēki, bet banknotes ar noteiktu vērtību. Un uz tām banknotēm ir tādi kā Karamurza, Vīlens, Geržkovičs. Jašins, uzskatīts par nogalinātā opozicionāra Borisa Ņemcova protežē, tika notiesāts par Krievijas nežēlību Ukrainā publiskošanu. Arī Krievijas un Lielbritānijas dubultpilsonis Vladimirs Karamurza notiesāts par Krievijas uzsāktā kara kritizēšanu. Pilns atbrīvoto saraksts nav publiskots, taču pēc mediju ziņām to vidū ir 8 Krievijas pilsoņi, kā arī 2 pilsoņu nepilngadīgie bērni. Redzamākā seja ir Vācijā par slepkavību notiesātais Vadims Krasikovs, kurš izpildījis vairākas pasūtījuma slepkavības. Sākotnēji viņš tika meklēts Krievijā, bet vēlāk kļuva par Putina sabiedroto. Apmaiņā iekļauti arī vairāki Krievijas spiegi, hakeris, par finansu mahinācijām notiesāts uzņēmējs un kontrabandists. Turcija kā apmaiņas vieta izraudzīta tādēļ, ka kaut NATO valsts tā uzturējusi labas attiecības ar Maskavu un iesaistījusies kā vidutāja arī Krievijas un Ukrainas sarunās. Šāda apmaiņa eksperti ieskatā gan nenozīmē attiecību uzlabošanos starp pusēm. Šādām apmaiņām ir sena tradīcija. Tas, ka panākt vienošanās, uzreiz nenozīmē būtiskus uzlabojumus sarežģītajās attiecībās starp Maskavu un Vašingtonu. Ukraina un Krievija regulāri apmainās ar gūstekņiem, kaut turpina karot kaujas laukā. Šī apmaiņa nozīmē vienīgi to, ka abas puses bija spējīgas panākt sev vēlamo rezultātu. Mediji ziņo, ka sarunas par ieslodzīto apmaiņu ilgušas vairākus gadus caur dažādiem kanāliem un dažādos formātos. Šajā apmaiņā bija paredzēts iekļaut arī Alekseju Navaļniju. Pēc viņa slepkavības cietumā sarunas uz laiku apstājās. Vēlāk rietumos radusies interese par asimetrisku apmaiņu, kurā Putins atbrīvotu vairāk ieslodzīto nekā rietumi. Impulsu sarunām deva personāli nomaiņa Krievijas drošības dienestos, kas ļāva panākt drīzu vienošanu. Paula Markusa, Latvijas televīzija.